11. jūnijā ASV vēstniecība Latvijā sadarbībā ar Latvijas Republikas ārlietu ministriju un satiksmes ministriju rīkoja svinīgu pieņemšanu par godu 100 000 konteineram, kas nosūtīts caur Baltijas valstīm ziemeļa apgādes tīklā. Šodien mēs atzīmējam 100 000 konteinera ienākšanu Rīgas ostā un 100 000 konteineru satiksmi šajā ziemeļu distribūcijas tīklā, kas savieno Baltijas ostas, Rīgas ostu ar Afganistānu un nodrošina sabiedroto spēkiem iespēju apgādāt sabiedroto spēku vajadzības Afganistānā. Šis ir ļoti veiksmīgs projekts, kur mēs esam parādījuši, ka mēs esam ļoti uzticami partneri, ka mēs esam spējīgi nodrošināt pietiekami kvalitatīvu servisu par konkurētspējīgām cenām. Protams, nākotnē mums ir paredzēts tālāk strādāt ne tikai pie šo militāro kravu pārvadājumiem un zinām to, ka arī sabiedroto misija Afganistānā beigsies. Mēs ļoti aktīvi pievēršamies jautājumiem par šī maršruta komercializāciju. Mums ir labs rādītājs, ko mēs esam sasnieguši konteineru pārvadājumos. Mēs redzam, ka mums ir laba perspektīva arī šo ceļu komercializēt. Tas ir pārvadāt kravas uz komerciāliem pamatiem, kas dod papildus, protams, kravas, augstas pievienotās vērtības kravas, kā konteinerus, refrižerators mūsu ostām, mūsu dzelzceļam un palielināt atdevi no tranzīta mūsu tautsēmniecībā. Mēs šo vērtējam kā pierādījumu tam, ka mēs varam. Protams, nedrīkst apstāties, ir jāiet uz priekšu, jādomā un jādara viss, lai mēs spētu arī pārorientēt uz citām kravām, kas ir nemilitāras un kravas, kas nav saistītas ar sabiedroto misiju Afganistānā. The Northern Distribution Network was established in 2009. Kopš 2009. gada, kad tika atklāts ziemeļa apgādes tīkls, caur to uz Afganistānu ir transportētas preces, kas kopumā svērušas vairāk nekā 2 miljonus tonu. 2011. gadā laikraksts Washington Post nosauca ziemeļa apgādes tīklu par loģistikas brīnumu. Tomēr ar visu cieņu laikrakstam es gribu atzīmēt, ka šis tīkls nav gluži brīnums, bet gan smaga un radoša darba rezultāts, sadarbojoties valdībām un komerciālajiem partneriem. Principā tā kā mēs uzsākām 2009. gadā, es gribētu atzīmēt tikai vienu. Mēs bijām pirmie. Pirmās kravas gāja caur Latviju, tikai pēc tam caur Igauniju un Lietuvu. Tas joprojām tāds akcents, ka mēs tomēr, esam viena no visstiprākajiem zēniem šajā reģionā. Un tā bija iespēja pārbaudīt savus spēkus. Tas bija zināms izaicinājums, jo Kargo savā īsajā pastāvēšanas vēsturē nebija vēl nodarbojies ar šādu kravu pārvadājumiem. Ko tas mums ir devis? Atpazīstamību, pārliecību par sevi un starptautisku reputāciju. Galvenais cilvēkiem ir darba vietas. Otrām kārtām mēs ļoti ceram, ka šis kravu apjoms pieaugs, tad mēs varēsim sajust arī šo ekonomisko efektu varbūt jūtamāk. Dotajā brīdī tādu milzīgu, efektu mēs nejūtam finansiālā ziņā, bet kā izaicinājumu, kā mūsu spēju pierādīšanas objektu, neapšaubām tas mums palīdz. Jā.